Šodien Rīgā notika arī Austrumu partnerības mediju konference. Kopla pārstāvētā pasākuma uzmanības centrā bija mediju iespējas brīvi un netraucēti strādāt. Tomēr problēmas mediju brīvības ziņā ir visām partnerības valstīm. Klāji mediju brīvības pārkāpumi vērojami Azerbaidžānā un Ukrainā. Tomēr, kā vairāk kārt uzsvērts konferencē, mediju brīvība ir sāpīgs jautājums ne tikai Austrumu partnerības valstīs, bet ikvienā valstī, kas mēro demokrātijas ceļu. Cik brīvi un politiski neietekmējam tad ir mediju Latvijā, vai mēs varam mācīt mūsu Austrumu partnerības kolēģus? Es domāju, ka Latvija, salīdzinot ar to, kāda bija situācija vēl pirms 30-25 gadiem, ir gājusi ļoti lieliem soļiem uz priekšu. Bet es pat esmu žurnālisti, kā strādājuši vairāk kā 16 gadus. Tā ir arī bijusi mana ikdiena. Es esmu redzējusi, kā ir attīstījusies arī izpratni par to, ko nozīmē brīvi mediji Latvijā. Bet, kā mēs ļoti labi redzam, nekur Eiropā situācija nav ideāla. Par mediju brīvību ļoti daudz runā arī Lielbritānijā, arī Francijā un citās valstīs. Mēs visi kopā mācamies, mēs visi kopā tikai varam iet uz priekšu. Bet, ja mums vajadzā padomu, kādā veidā rīkoties, lai mediju brīvība būtu lielāka, tad tas ir mūsu morāls pienākums arī šādu palīdzību un šādu viedokli arī sniegt.